Vai man? Man uzspridzināja. What the fuck? Rekt fiņš. What the fuck? Stop, pagā. Vajag normālu. Struggle, YouTuber struggle. Oh. Kā varēja tā kā, šitā nevar tā labi izstāt. Pag, man oh, ir labi. Tā ir, nu. Oh, un sveiku visiem. Ar jums ir FIFA Rino un Šitās pēc jūpārts beidzot nopirka GTA, tāpēc viņus jau ir iepļaukāt. Es viņu varu iepļaukāt. Kāpēc nevarēja tev iešanas bēt? Run! Pa kalnu, lai jā. FIFA, ko mēs šodien darīsim šajā spēlē? Beidz man šauts. Tu centos nošaut, bet nesanāci jau šitā pistola sūda. Mēs taisīsim random shit and stuff. Jā, mēs visu kaut kas mēģināsim. Sāksim ar to, ka es nosīšu FIFA, ko es solīju savu status. Viņš gribēja zināt, cik man daudz nav datā. Lēksim ar parašūtu. Overall income 23 miljoni. Es lēksim ar parašūtu. FIFA. Man ir 23 miljoni. Jā, atceries. Un 18 miljonus esmu iztērējis. Tas ir diezgan maz, vai ne FIFA? Jā, 18 miljoni. Man ir bijuši 500 tūkstoši un 500 arī iztērēji. Tagad kāpjam šajā mašīnā un aizbrauksim uz manu garāžu. Es saprotu, ka to mašīnu sasita FIFA, neviens cits. Nē, es pat nevaru braukt ar viņu. Tā ir taisam epic stunt. Davai epic stunt, Aaron parādi, kur tas spējīgs. Vau, ir kāda observatorija. Tas bija ļoti sarežģīts vārds. Jā, observatorija. Pagāj, es iebraucu, mana kamera iebrauc. Brauc lejā, tikai neietriecies. Challenge, neietriekties. Un mēs nofailojām paļabam. Nu, te ir fails, te ir fails. Kas jau fails? Wow, rekurs. Bro. Smuks. Kāpēc tev ir moči? Kas tie pa sūdiem, Aaron? Kāpēc tev tā tik bomžeriski? Ak, Dievs, kas man pa lagas spaiku milos? Oh, viskārtīm. Kas šitas ir pa žiguli? Kurš tev lika viņu nopirkt, Aaron? Ar rozā? Tā ir rozā? Es gribēju nofilmēt video, lai varat uzbraukt ar šito sūdu uz čiliātā, bet ne sūdu nesat. Kas tas ir pa sūdu, maziņu? Kas? Kas tas ir pa sūdu? Galvenais, visi vienā tās klases. Es ņemu, kur tu ņemsi mašīnu? Es ņemu šito. Man patīk šito. Ok, tu vari ņemt to, es šito ņem. Aaron. Ja tu vari paņemt, nu. Kas ir? Kāpāra. Alo? Kāpāra. Adu. Un sveiku visiem, vai jums ir kakulācītis un ar tu pelītis. Atceries, kā tam tie Kristaus Edvinīgs kakulācis? Jā. Yeah. Pašā pirmajā sērijā kakulācis. Ok, šodien mēs vēl esam GTA 5, šis te čubārs beidzot nopirka savu spēles, viņu iepļaukāšu. Jā, nē, es nomiršu. Es sienu pļaukāšu, sienu. Kādu sienu gaidu? Es tev krūstīšu. Viss pieteiks, viss pieteiks. Ko mēs šodien darīsim, FIFA? Nezinu, darīsim random shit and stuff. Jā, tā kā aizbrausam pēc normālas mašīnas, man apnika šī. Jā, šitas ir miskasts. Mēs izbrausam 100 metrus, mums jau viņa apnika, jā, tādi mēs esam. Aaron, uzliec šito gribēju nopirkt. Uzliec waypoint, es apmaldīšu. Es nevaru uzlikt, man tikšu nerādās. Uzliec waypoint, nu, waypoint. Jā, apmaldīsies to taisni, jābrauc. What the fuck? Es po hakeri sapratu. Ai, nē? Es apmaldīšu uz FIFA, tu vajadzēja labāku waypoint uzlikt. Es tev perfektu uzlikt. Wow, kas pa drift? Šitāds drift kārs! Tas ir... Muscle kā ir riktīgi driftu. Jā. Smuki. Smuki, es zinu, es tā lēni iebrauc garāžā. Un paiekšu teleportējās atpakaļ, tā precīzi iebrauc, redzēju FIFA. Jā, nē, es neredzēju, bet labi. Varbūt šodien izpildīsim kaut kādu challenge'u vai kaut ko tādu, nezinu. Varam, varam. Varam, kuru mašīnu ņemam izvēl? O, ņemam šito Love Rider. Davai. F. Vajag man nepatīk tas crew logo, kas man tur aizmugurē, bet nu, nezinu aizmugurē, bet plakus ir. Ah, ne, abās būs aizmugurē. Pievienojies manā crew. Kas jau ir crew? Fīvsmīr? LVPD. LSPD? Nē, LVPD, Latvijas Police Department. Šitas ir pats populārākais man šeit, kurā es esmu. Labi, FIFA, kur brausam, ko daram? Es nezinu, es gribēju izlikt ar izpletni, tāpēc es nezinu braucam. Man ir ideja. Uz aeroportu. Evo, mums būs, es uz to piesakšu. Jā, mēģināsim hidru nozakt, tāpēc, ka tas ir pats jautrākais, ko var izdarīt. Mēs mēģināsim hidru nozakt. Hidru. Kādu to hidru? Jo, hidra, hidra. Kas saka hidra? Es. Airons. Ar kurš pa atrodas? Hidrs. Viņas pat nezinās, kurš ir. Ah, šitā ir militāra. Kāds jau lido apkārt? Nē, vispār, paga. Es gaidu. Es gaidu, Airon. Tā, es paņemšu kontaktu, jā, un es paņemšu Pegasus. Es varu paņemt Pegasus, FIFA? Kas ir Pegasus? Ā, Pagani, jā. FIFA, atdo mašīnu. Paga, Lovraid. Pago, fly upside down near the ground longest distance, ko? Paga, FIFA, es vēl dabūšu kaut ko labu. Neuz uzgaidu, labi? Paga! Kas ir? Viņa iesprūda. Kāpēc viņa viena puse ir augstāk nekā otra? This game is fucked up. Kas notiek? Tev viņai hidrolikas ir?
Nezinu. Man ir iespēja, okei, okay, kā piekšā, Eron, pieteikt. Ai, man kā piekšā. Tev būs tā kā bērniņam. A, ne, vidot. Es ielikšu waypoint, kur mums jābrauc, labi? Okei, okay, buzards vai buzards? Mušiņi, jā, buzards. Atāk, buzards, es nezinu, es... kā viņš ir. Cipa viņam ir machine guni. Oh, mišīguns. Misgun. Mišīguns. Te, oh. Kur ir? Jē, yeah, bič, tā es stāvies. Te, kur ir šitas tev? Labi. Pro easy izkāpšanu. Cripoju pa kalnu lēju. Kur tas skrīt? Es tev negribēju iesis vispār. Nē, nē, it nemā. Es lidošu. Nē, tu nezini, kur jālidu. Don man rulēt. Tu nezini, kur jālido vēlreiz. Ne? Es zinu, kur rulēt. Tā ir. Tā kā tu varēji šaut? Oh, jā. Paga nahu, man izmet ārā. Kāp atpakaļ, kāp atpakaļ. Te nospied mani. Čolis man gandrīz nospied. Kāp atpakaļ, kāp atpakaļ, kāp. Viss brauc, brauc, brauc. Bīdies. Vai tu dīrs? Es ne... Es tev kulunciņā iedevu. Ei, kur tu esi, Eron? Ai, man. Te pat viena esmē, kur virs galvas un man esi. Virs galvas? Vienkārši piezemējiet. Es nezinu, es neredzu tevi. Ai, tu esi tur. Es nezinu, kā. Vienkārši piezemējiet. Ai, jā, tur esi burcin. Kur tu esi? Ā, man šauj. Man šauj. Ā, tas tu esi. Fīv, ne jau tur esam pretējā krastā. Au, šeit. Es ai, man, es braucu. Man nošāv. Nu, kāpēc tu uzspēcināji savu helītu? Nē, viņš iebrauca... Malacis, Airon, malacis. Viņš iebrauca brutāli ūdeni. Ak, Dievs, man tagad poliču šo. Es tev gribēju tikai uzsist. Ej, tu ga. Airon. Mēs esam prozi. Uzmi, ko es dabūju. Man notrieču čals. Tu paņi dabūtu otru helītu, kas ir metā. Tārn. Es vispār atspavnojies kaut kur aeroportā. Ej. Čau, tātad klausies. Es lidošu, tev būs jālido uz angāriem. Tu zini, kur ir angāri? Bet man nošaus lejā tie te? Tev nebūs, jā. Tev nenošaus, nestrausies. Okei, okay, kur ir angāri? Redzu angāris. Es lidoju! Davai, davai. Un es ņemu reku šeit. Paga angāris pa labi vai taisni man priekšā angāris? Taisni priekšā, jā. Taisni priekšā. O, tur un tieši tur lejā. Tur nav lidmašīnas. Jā, būtu tur. Tur nav lidmašīnas. Iron. Nē, ne jau tur lielajās. Tur ir daudz maz. Es pamanīju. Ā, oh, nē, man šauj! Iron, man šauj! Čau! Man es uzspridzināju sevi! Fuck, davai! Vai galīgi! Mēs esam tik slikti! Tak es varbūt dabūšu, es atradu stand plane! Es dabūšu, Fīf, es dabūšu! Jā, ai, es kāpu iekšā, Fīf, Iron, es kāpu iekšā, Hydra! Es lidoju pie tevi! Jā, es dabūšu! Pagaidu, man jāredz, kur tas ir jāuzliek makers! Pag, kā tu vari lidot vēl? Wow! A, tu vēl neesi joprojām izkāpis ārā? Nē, es nomiru. Es lidoju apakaļ. Jā, nē, celies augšā. Celies, nē, ūdenī nav jālido. Ūdenī, nē, šitā lidmašīna nav paredzēta ūdenī. Okay, es aizmirs lidot bija ar būtiņām? Nē, nebija gan ar būtiņām. Tāpat kā Helim. Cipari iebija. Labi līdzīgi. Nē, tas vehicle nav savu. Fīf, es no sākuma aizbēgšu no poličiem un tad, labi. Ar ko varēja ievilkt gā? Jā, ar gā var ievilkt 17, šasties. 16, 15. Zini, ar ko šasties var ievilkt? Jā. Reāli, es nezināju, kur tu vari daudz ātrāk lidot. Man agrāk bija 10, tā, tas neko nemāja. 8, 7, 6, jāpiezemējies. Man ir 4 svaigas. Uzsprākšu. Lec ārā, es uzsprāku. Rekti. Labi, Fīf, klausies, es dabūšu tiekuši jau vaļā no policistiem, tad arī kaut kā mēģināšu pie tevis tikt. Man vairs nav ar kā tur tikt iekšā. Šitas ir dolārs trails extreme PC. Ļoti labs nosaukums, labi tā, jā, jāpaņem kaut kāds labs. Tā kā šeit ir trails, labāk ņems Sančezu, jo tu zini, kas tās ir. Jā. Nu, tu jau nespēlē gāti, jau tu nezinu. Paga, kas tas ir? Es redzēs. Es betošu to, ka tu zaudēsi. Paldies. Es nemāku betot īstenībā, bet nu labi. Ready to play. Okay. Reiz, Trials Extreme PC, ļoti labs nosaukums. Oh, rozā, Fīf, tieši tavā krāsā. Es zinu. Tā ir tev mīļākā krāsa. Es aizmirsu, laikam, šajā sezonā tev uzlikt tev SMP tādu krāsu. Vajag uzlikt man SMP tādu vārdu. Es aizmirsu, kā var, tā kā... Mēs labi esam tiks... es izglābu, saved. Pa kā tev arī... Au, šitā vajadzēja respawnot. Lai respawnot, tas tur ir ilgi F, piemēram, jo tu, piemēram, esi kaut kur... Nu, es nezinu, kā var tiltot savu mašīnu, man ne, bet moci. Es gan zinu, Ctrl un Shift. Paldies. Pagā kā vajadzēja respawnoties?
Tur ilgi F. Visu laiku turi, turi. Tu turi, Juri. O jā, es esmu. Davai FIV, kurš pirmais būs. Tāpēc varu teicu labāk ņem Sančez, jo Sančez vieglāk kontrolēt idzi FIV. Brauc augšā, nē, nē, jā, jā. Jā, jā, FIV, tu biji man priekšā. Tu esi man priekšā. Nē, nē, es nevaru šitā spēlē sablēst. Nav gan, tu esi sablēst. Ir gan. Ak, Dievs. Ui, what? Kas te ir jādara? Ej, galī. Iron Failed. Iron Failer. Failer. Iron Failer, LV. Tā būs jauns nicknames. Jā, yeah, nicknames. Nicknames. Tā kā nickname. Tā kā mans vārds ir Nicks un man ir names. Nu, tipa, jā. Nē, nemirsti. Nemirsti. Ah, paldies, viņš nenomira. O. A, kur es esmu? Yeah, bitch. A, kur tagad jābrauc? What? Kāpēc man neiedeva checkpoint tur, okei? Okay. Tev tur iedeva checkpoint iepriekš? Jā. Yeah. Man rāda wrong way, what? What the fuck, man iedeva te checkpoint? Ak, Dievs, man iedeva checkpoint, FIF nav godīgi. Nē, nē, nomirsti, nē, es nomiru. What the fuck, man neiedeva checkpointu? Nu, ir labi, ka tev neiedeva checkpointu, man ir labāk. Suņiem. Es tik nezinu, kur tālāk braukt šeit. Tev jau ir labi. Jā. Kāpēc tur siena priekšā? Tur vienkārši siena ir priekšā. Ā, tev vajadzētu raukšu uzbraukt. Ai, man, kur man jābrauk, es tik... Nē, kā es braucu pie tevi. Es atradu checkpointu. Ej, galā, kas pašā stulbākajā vietā pasaulē. Hello? Tā kā FIVs tieši vien dara. Tu man dzirdi? Hello, jā. A man arī neiedeva checkpointu kaut kādā vietā. Jē, iedeva checkpointu. Tagad es varu respawnoties. Ah, nē, es nositos. Kas te ir jādara? Es tik sitos lai... Ar Dievs, te ir jābrauc par tādu... A, nē, nē. Kā tas ir jādara? FIV, kā... Kur tu esi? Te jā, pa to tiltu jābrauc augt. Tu esi tik tālu. Es jau nezinu, es tik kādu gadsimt jau izdarītu apakaļ. Brauc, brauc, brauc. Es būtu ejgalīgi. O, ne, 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 jā, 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 ne, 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 jā, jā, ir, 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 es izgāju, ne. Es dabūju checkpointu, es mēs, man ir vienalga. Ak, Dievs, es nevaru šito iziet, FIV. Es dabūju checkpointu, brauc lejā. Nē, man iesprūdu, mans mucis, ne, neiesprūdu. Ne. Tur ir beigas ar karodziņu. Jā, jā, sapratu. Nē. Es jau redzu beigas. Nē, es neredzu beigas. Cerams, ka nebūs. Paga, šitie ir 4 apri, es tik nomiršu. Nopinīgi. Es šodien viņus neiziešu. Tāpēc es jau paņemt vienu apri. Es domāju, ka tas ir maziņš kaut kāds reis. Es esmu iebugojis, es nevaru vairs normāli pabraukt. Es domāju, ka tas būs kaut kāds maziņš reis. Maziņš video. Fuck. Tik sūdīgs ar šajā stūbajā spēlē. Vai ne? A ko es sāku? Nē, kāpēc tik stūbs paša... checkpoints? Viņš man nogalināja, tas checkpoints nē. Nu tas jau nekas ir galvenais, lai tev ir tas checkpoints. Bet man tas checkpoints nogalina. Nā, man arī tā bija šitiem, kur es biju priekš. Brauc augšā, vienkārši nedomā pa... Nē. Vai trīs priekš. Nē, nenosities FIF, nenosities, tev nedrīkst. Jēj, nē, nenosities FIF, tu nedrīkst nosities. Es nenosit, nē, es nosities. rep. Fuck. Man tik drausmīgi ir rage. Fuck. Čau, nē, Airo. Nē, pagaidi, tev ir ieroči vai nav? Es gribēju tev nogalināt. Nesanāt. Tu ar vidējo pirkstu man uzmet. Viss FIF, tu netiksi tālāk. Tu ar vidējo pirkstu man uzbruki. Es saku, tā arī uzbrūk ar video pirkstu. Tun tun tur dun dun tu ne... Tun tun tun. Ej, GG's. Ej, kā... FIF, GG, tu uzvarēt. Man šķiet, tu dabūji pat naudu. Man ir DNF, esmu diskvalificēts. Nē. Cik es dabūju? Tu dabūji naudu? Pagaidz, savu nezinu. Es dabūju 5 štukas, wow. Es dabūju 10 tūkstošus. Wow, FIF, tu tak bagāts būs. FIF, bagačs. O, tev tā animācija vienkārši. Ā, ah, jā, ā, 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 ā. Reka Latvijan, pau, pau. Tev vajag ierunāt to, labi. Ko tālāk daram? Nezinu, vēl vienu reizi un tad beidzam epizodu. Domā? Jā. FIVs gribēja, lai jūs nospiežat 200 laikus šim videoklipam. Jā, ja šits video dabūs 200 laikus. Tad tu? Iron Miners nopirks savu jaunu mikrofonu. Priekš Nē. FIFA. Kāpēc šis ir labi? Priekš FIFA. Priekš FIFA. Plus, ja jūs dabūsiet 201 laiku, ja? Iron Miners donētos savu datoru man, tāpēc lūdzu.
Lūdzu. Nē, FIFA kanāla. Manā kanālā es nešaupos, ka mēs dabūsim 200 laikus. Bet... Labi, laiks spēlēt kanālā, atpunēt laiks spēlēt. Ok, ko lai ņem šeit? Ņem šeit, to te es... kvadriciklu. Vai ko ņemam? Kvadrītā? Es ņemu kvadrītu. Nē, es neņēmu kvadrītu ilgoju. Paņemam abi kvadrītu, lai būtu godīgi, vai? Abi godīgi, ņemam kādu krāsu. Paņem rozu. Es jau vienmēr ņemu rozu, ne? Es ņemšu labāku krāsu. Davai, spied ready to play. O, tu jau uzspied, ok. Paga, kāpēc man iedevās mocis? Touch base. Tu moci paņi nopietni. Man iedevās mocis. Es nospiedu nopietni to te. Nebūs godīgi. Nav nekāds tāpat. Tāpat es tāpat ir ātris, viņš tikai vienāds. Domā? Jā. Man nerāda skaitļi, o, tagad parādās. Jā, ātris. O, gan nav nemaz tik ļoti lēns, kā man nekāds. Man prosti paveicās ar taimingu. Es domāju, ka šeit būs, tā kā tu sauc, tā kā off-road, tāpēc gribēju kaut kādu. Ielgoju. Varbūt arī būs off-road. Tu jau nezini. Un tad dzīves zaudēs. Jā, nē, es nezaudēšu. Vāk, es saku, nemāku kvadri vadīt. Es vienmēr vinnēju. Vienmēr. Tev vajadzēja man arī paņem kaut ko labāk. Nevis, vienmēr vinnēju. Jo ēd šajā. Jā. Jo... Labs salīdinājums. Jā. Vienmēr vinnēju. Jo ēd šajā. Tāpēc, ka tev vienkārši paveicās. Paveicās, jā. Jā. Es spēlēšu first person, ja kāpēc gan ne. O, jā. Es arī gribu. Es titulu saglabāju. Ar moci tas ir stulbi, bet jā, jā, kvadri tas ir. Vot, redzi, kāda priekšrocība kvadrim ir. Es tev teicu, arī tev vajadzēja paņemt. Tu vienkārši... Ar rekur ir dirds tagad sākās. Tu vienkārši sadirsti man. Es redzēšu tavu videoklipā, vai tu biji paņēmis. Nu, droši, Airon. Es tev varu tev viņu izrenderot pa maziņu gabaliņu un parādīt, kas maziņu bija paņēmis. Video. Sadirsti fakucijas vienkārši visiem, kas priekš... Ai, īstenībā es neesmu tik ļoti tālu no tevis. Tad jau... Ar rekur sākas offroad, laikam. Maziņš. Es jau vairs neesmu offroadā. Pirmajā personā, spēlē pirmajā personā, lai būtu godīgi. Es nevaru, man galva reibst. Tas nekas. Man arī reibst. Ā, nē. Es nesapratu, ko es daru, kad es pirmajā personā. Es iesbraucu kokā. Oh, viņš griežās. Cerams, ka nebūs jābrauc augšā kalnā. Spied first, spēlē first person. Es esmu first personā, okay. Tagad spēlēdzu. Es pēc tam pārbaudīšu FIFA. Nu, cilvēki tu ierakstīsies komentāros. Jūs vēlāk cilvēki ierakstīsies mana kanāla komentāros, ja viņš spēlēja pirmajā personā. Jūs vienkārši iesiet viņā videoklipā, uzspiedīsiet laiku un apsīsiet. Laiku jāspiežat, bet neko nesakat par to. Labi, es spēlēšu, turpināšu to. First person. Vienkārši es nezinu, jā. Nu, es jā nespēlēšu. Plus, minus. Plus, viņš, minus. Reku, el, vairu un uzmini, kas man te priekšē. Finish. Jā, es tev pagaidīšu. Jā, ne taču pagaidīšu. Lai tev nebūtu DNF. DNF. Aha. Fuck you! Hey, first okay, place. But... Fīv, tas mēs varam vēl vienu reisu paspēt. Nav blatīgi. Šito pašu reisu. Šito pašu tikai ar kvadriem abi. Davai abi. Davai pīpū. Ar pašu rātrāko. Pīpū. Ar rātrāko pašu. Davai paņem pats tavu. Pīpū, kas te dzirtu robots. Jā, robots, ok. Jā, pīpū. Tu neredz mapi mani. Neparedzēt teamworks, bet nu, es redzēju šo dirsu visu laiku. Tu neredz mapi mani. Es neredzu. Prost aizni. Taisni. Palabi, jāgriež, palabi. Šitā? Pa ceļu, jā, palabi. Vēl palabi. Vēl palabi. Šitas tas pats reizes, ko mēs tikko pildījām tikai tajā. Ā, bet es saku, ka viņi iedzīvā. Tu atcerētos viņi? Es nē, nē. Tas ir ļoti dīvaini spēlēt bez mapas. Būs palabi jāgriež. Palabi? Jā, palabi. Dabūju checkpoint, nois. Nois. Ok, tālāk. Taisni. Davai. Tas ir kā aklais reiss. Vajadzēja paņemt kaut kādu reisi, kurš ne... Vismaz šis ir īsters. First person, Iron. Atdāvēja first person. Pa kreisi te būs. Nē, taisni te būs. Nu, ko tu? Nē, tu labākajā. Tu nobrauc lejā no kalna. Man likās, tas ceļš būs tā kā dirt ceļš. Ok, jā, es nespēlēšu first person, tas ir pārāk sūdī. Kur jābrauc? Pa kreisi. Taisni, jā. Ok, un tagad žogā iekšpē? Jā. Taisni. Nu, kur brauc kalnā, jābrauc augšā. Ah, ok. Tu tā teici. Wrong way. Ai, labi, brauc taisni. Wrong way. Labi, nu. Vajag dzirdēt checkpoint. Taisni. Taisni, tagad taisni, nu palabi. Palabi? Jā. Un apakaļ, apgriezies. Nu, kur atpakaļ? Ko tu mūti? Tu pabrauci garām, nu, Airon. Tagad pa kreisi. Nu, palabi, kāpēc tu iegriezi. Te? Jā. Kur? Lejā? Jā. Te? Palabi. Nu, apakaļ. Nē, apakaļ. Zini, cik grūti spēlēt ar tādu teammate, kurš nesūt, nesaprot no orientācijas. Bet tagad brauc tādi palabi. Palabi, neapakaļ. Te?
Jā, taisni. Un tagad 360. Jā, un tagad okay, protams taisni. Taisni, tagad, tagad labi, labi. Šitā? Wrong way, F nospēj. Mēs iebraucam tunelī. Mums ir diskvalificēti. Taisni. Taisni? Tagad pa labi. Pa labi, pa labi. Tagad pa kreisi. Ko? Taisni, taisni, tagad čista taisni, brauc taisni, vienkārši brauc taisni. Nē, jā, taisni. Okei. Okay. Un taisni, tagad? Līdz tiltam, uz tiltu. Okei. Okay. Un pa jāgriež pa kreju, jābrauc taisni. Pa tiltam reka taisni kalnā. Kur kalnā, taisni? Pa labi, pa labi. Pa labi? Tajā kalnā, Elijā. Jā. Nē? Jā. Tur? Jā. Nē. Taisni? Nē. Jā. Nē? Jā. Nē. Kur? Nē, jā. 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 Nu tagad nē. Nē, nu tu papraudzi garām, pa labi. Tu pīd, ko tam morgu. Tā, kur? Pakreisi, pakreisi. Tā, pakreisi. Taisni, taisni, jā, pa labi, taisni. Čitā? Un te lajā, pakreisi. Pakreisi, tā. Tev rop pīpu, pīpu, pīpu. Ej, galīgi. Pīpu, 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 pīpu. Esmu atpakaļ. Jā. Un tagad tev jābrauc apakaļ kalnā, brauc apakaļ kalnā, augšā, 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 nekur, augšā vienkārši brauc. Nu tu vari, tu vari parau. Esi, I'm stuck. Tev jā... Mīgali. Kas ir pa bērzi? Un tagad ir jābrauc pa labi. What? Pa labi. Pa labi. Pa labi. Te? Jā. Un tagad pa kreisi. Pa kreisi. Pa kreisi, okei. Un jā, taisni. Bērzi. Tas daudz vairāk laika paprasīt nekā manā kvadrašito. Tagad te? Jā, taisni. Tagad taisni. Te? Taisni, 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 te? Jā. Un tagad pa kreisi, pa kreisi, pa kreisi. Nu, tagad tā. Pa kreisi augšā kalnā. Pa kreisi augšā kalnā, pa kreisi. Tu mani nogalnā. Un tagad taisni, jā. Tas bija šortkuts. Okei, te? Jā. Te? Jā. Okei, un... augšā pa kreisi, pa kreisi, nu ku... Nē, jābrauc taisni tomēr. Jābrauc taisni. Ko tu morgo? Lūdzu, Fīf, esi... Labi, vismēs izējam reizi tagad, pa labi. Kur pa labi? Kur... Kur... Kur jābrauc? Tālāk es zinu, man šeit, kur jābrauc. Te, un man šeit, ka te. Pīv, kur jābrauc? Pīv. Ej, nobrauc nosaukumu hidru. Esmu beigts. What the fuck? Kas ir? Pīv, lūdzu, latvieši to pakuci. Taisni, tu ka pasmaržu šito priekšu. Da, nu, taisni. Oh, taisni. Okay. Tagad pa labi. Kur pa labi? Taisni, taisni. Nu, taisni, un tagad pa labi. Okei. Tagad mēs izgājam. Mēs esam labi teammate. Es esmu labs teammate, tas tu varbūt esi sūdīgs. Beidzot, es redzu pats finish. Yeah, bitch. Tu esi sūdīgs braucējs, esmu labs teammate. Jā, jā, jā. Cik mēs nevajag bijām galvenies? Tu esi sūdīgs dizi, tas tev ir rādīt. Tu esi sūdīgs brauties. Fucking 5 minūtes dobra. Pamēģinam vēlreiz tikai ātri, tagad tikai es gribu. Nē, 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 viss. Okay, es, man apne... es nevaru, viss labi. Mēs pirmo reizi abi kopā tur. Spied enter. Enter, oh jā, I like it. Enter, labi, viss spiežam free mode. Free mode. Remote. Paldies, skatījāties šo epizodi, ar jums bija FIFA un Iron Miners un... Pagā, uzspēršiet laiku, ieraksiet komentāros, ko mēs šeit varētu spēlēt. Patīk jums šitāds random shit. Mēģinam dabūt 200 laikus. 200 laikus, jā. Gan FIFA, gan man. Jā, FIFA, mēs to varam. Jā, mēs to varam. Tad... FIFA motivē cilvēku. Tie, kas nezin, TheGamersLV kanāls. Viens no labākajiem kanāliem FIFA, Latvijā. FIFA, FIFA, laiks spēlēt kanāls laiks arī, spēlēt, arī zem šī jā. Videoklipa. Deskripšanā viss būs, deskripšanā. Jā, un viss, atā. Atā. Come again. Come again.